Čau, un mēs atkal Kingdom Hearts, Chain of Memories, kur arī otrajā lokācijā spēlē visi ir kaut ko salietojušies. Tā kā, jā. Bet tikai izstāsts, ka karalienei pazudusi atmiņa, jo kāds viņu ir nolaupījis, bet mēs īsti nezinām, kas. Tā kā mēs tagad ar Alisi dodamies to visu noskaidrot. Un jā, man liekas, šī epizode patiesībā būs pēdējā šai lokācijai, jo mums priekšā boss, tas arī viss, kas ir darāms šajā lokācijā. Bet ziniet, tur tas monstrs. Pak. Es gribu kartu apstīties. Redzam, mēs tagad atrodamies šitajā istabā, jo vienkārši automātiski tikām pārnesti, kad bija tas, tā story istaba, vienkārši uzreiz šeit parādamies. Un tāpēc arī es negāju no šīs istabas uzreiz uz šo, bet šitā te, pa kreisi un tad uz šajien. Jo vienkārši, lai netērētu lieku kārtu. Savādāk, mēs varējām šeit iepriekš tikt, bet vienkārši negribēju tērēt lieku kārti to, kur atver durvis. Vienkārši uzreiz varējām šeit tikt. Tā, mums jādodās uz šajien, bet šeit vēl ir tās istabiņas, kuras darētu izpētīt. Tikai, man liekas, tu varētu tagad izdarīt, ko es saka, naudiņā! Un arī monsters! Ok, šitie melnie čalīši, atkal. Man pēc, nu tā, tikai ne restī atkal, kas ir tiem restījiem? Kas viņi nevar, es nezinu. Izdzēsēt viņus no spēles, šos restnos. Pēc jārā, tiešām. Ok, Simba, Mums ar citu draugi, pēc šīs lokācijas mums atkal būs izvēle. Tāpat kā pirms šīs lokācijas. Kopumā izvēle, kur doties, tālāk. Tā kā, ja jums ir kādi priešlikumi, dodiet man tiešām zināt. Man it kā ir tāds ļoti labs variants pašam, kur doties tālāk. Un patiesībā es arī gribētu tur doties tālāk, neskatoties uz citiem variantiem, bet... Nu, es pastīšos. Pastīšos uz jūsu variantiem, un tad jau skatīsimies. Jo vienkārši tajā lokācijā, uz kuras gribu iet, tur var iegūt vienu ļoti... Tur var iegūt vienu ļoti labu, nu teiksim tā, spēju, jā, kura būs praktiski noderīga visas spēles gaitā kopumā. Nu, vismaz man viņa ļoti patīk un ļoti ērta liekas, tā kā jā. Pārāk daudz šitie Red Mage! Arī kā viņa pēc Nocturnes vai... Es nezinu, kā viņa pareizi saucās. Red Nocturne vai... Red Nocturne. Stulbais šitais resnēs ar savu vēdēt. Lekam pārāk daudz zaudzēris, es nezinu. Tiešām nezinu, kas ar viņu notiek šeit. Heela! Un varētu to buffiju uzlaist viņam virsū. Un Donald kārt. Yeah! Ledus maģija, nice. Tieši tas, kas vajadzīgs uz šitiem, te? Nu, pēdējais palicis. Kur mēs tas, kur ir? Jā, es jau biju domājis, kur palicis tas, zilais tas tēmeklīts. Te viņš ir. Nu, cik ir šitie? Pārāk daudz šito čalīšu šeit. Jā, kā redzat, tagad jau kaujas sāk palikt garākas. Level up. Ko es biju pēdējo kačājis? Es galīgi neatceros vairāk. Man liekas, tas bija CP? Man liekas, kaut kā es nezinu, kaut kā samanīģēt to, kā es kačāju, jo man trešies aizmirstās. Aizmirstās, ko es pēdējo kačāju. Simba Tieši tā. Nē, sori, es negribu vēl... Donalds, varētu divus Donalds viņam uzlaist virsū. Elektrībā! Ok. Jauns slēdz. Tas ir par to slēdu, ko mēs bijām iemācījušies šajā lokācijā, tas otrais slēdz. Stun Impact, man liekas, viņš saucās. Viņš īstenībā varbūt noderīgs tieši šajā lokācijā. Šeit daudz monstru un viņi vienkārši stāv mums tā kā apkārt. Tā kā tas var ļoti noderēt. Bet, nu, kā jau teicu, pārāk dārgs. Tā kā, jā. Ok, jā, iemācījāmies jaunu slēdu. Un mēs iemācījāmies Strike Raid. Hurl the Keybraid forward, stunning and dealing damage to enemies in its path. Trīs uzbrukošās kārtas, 24 līdz 26. Nu, arī, ziniet, tā vērtība visai paliela patiesībā, bet... Nu, skatīsimies, kā būs ar šo. Ok, viss? Vēl.
Tur varētu kaut kāds kārts, tad būtu kaut ko no šitiem. Uuu, Lady Luck. Jā, es pagaidām īstenībā deku nemainīšu. Man liekas, pagaidām to nevajag darīt. Es to izdarīšu. Es to izdarīšu pēc šīs lokācijas, man tā liekas, kad mēs uzsāksim jaunu. Tad tas būs tā kā vairāk svarīgi. Cik tur bija tā vērtība tam strike rate? Lai, es gribu kārts izvēlēties, nemaisiet mani. Huā, Simba! Ok, experience! Baigi daudz experience! Mums vispār sanāks uzlaist to tur. Hio! Ir pārlādēm uzbraukošās. Slubās sarkanās. Sarkanie čelīši. 24 vai ne, tur bija līdz kaut kas. Bet man nav tik spēcīgas kārtas. Nav! Paga. Arī kur ir 7? Ok, 13? Nē, nesanāks. Un arī šitais nedarbosies. Guard. Jep. Kā vajadzēs kaut kādu citreiz izmēģināt to strike rate, kad būs spēcīgāks kārts kopumā. Ufī? Yes! Experience! Aha! Nabūjām. Ak, Dievs, nu cik ir šo to monstru šeit? Parak daudz. Come on. Es gribu tik galā ar šo lokāciju šodien. Trubas. Sarsīt, es gribu kaut ko pēc šīs istabas pamēģināt ar Sorcerer's Walking kārti. Nevis, viņi patiesībā saucās nevis walking, bet waking. Es nezinu, es vienmēr esmu viņu izrunājis kā walking, bet es patiesībā nepareiz izlasīju. Tur bija waking. Es vienmēr esmu izrunājis kā walking, es nezinu. Tikai tagad pamanīju, ka tur patiesībā ir waking. Tā pīlēna. Nav tā, ka es kaut kāds tur pērs, viņš kādā. Man kā angļu valoda diezgan labi. Dažreiz es kaut kā paskrien cauri vārdiem un nepareiz izlas. Guard! Goofy, nu tāds vājuši viens. Bet okei. Okei. Nu ko, viss? Man jau apnika šeit. Ar visiem šitiem. Cīnīties. Tā. Jā, šai istabai, kā redzam, vajag zilu kārti. Jā, vienu zilu kārti un tādu dzeltenu kārti, kuras mums sagadām nav. Key to rewards viņa saucās. Tāpat kā Trevor's Townā arī bija viena tāda istaba, bet kā redzam, mēs nevaram viņu atvērt pagaidām. Zinu, mēs varētu, jā, kaut kādu zilo kārti pielietot, lai vēlāk nevajadzētu lietot, bet tāds īsti nedarbosies, jo... Nu, nav jēgas, jo, piemēram, mēs tagad pielietojam zilo kārtī un atstājam to dzeltenu vēlāk, kad mums viņa parādīsies, bet ir viena problēma. Nu, redziet, mēs ilgu laiku nedabūsim šitās dzeltenās kārtas īpašās, tā kā... Sanāk tā, mēs vienkārši iziesim ārā no istabas, un viss izdēsīsies, kaut man būs pa jaunu jāsintizē istabas, tā kā nav jēgas vienkārši to zilo kārtu lietot, jo atkal būs viņu jālietot, tā kā, jā, to arī darētu atcerēties, tas nifs viens. Nu, šeit vairs neko mēs nevaram iegūt. Sūrā, steidzamies priekšu! Dabā, es gribu kaut kāds... naudiņa. Jā, naudiņa būs nodarīga. Es gribētu vairāk nevis to naudu, bet kaut kāds kārtas patiesībā. Tas ir vairāk nodarīgs nekā nauda. Tā. Jā, pamēģinu vēl šeit kaut ko izsist, un tad dosimies uz to, uz tām durvīm. Uzināt, kas patiesībā ir nozadzis karalienes atmiņu. Nu, man tā liekas, karalienes atmiņu ir īstenībā nozagušas sēnītes, jo šeit pilns ar tām patiesībā ir. Paga, es gribu iečupot kārti, mēs visu esam izpētījuši. Jā, visu, ka esam šeit ir vēl viena istaba, bet tur mēs automātiski nokļūsim, kad mēs tiksim galā ar bosu, kas ir šajā istabā. Tā kā jā. Sora, et. Okei, okay, key to truth. Ar ko viņi ir?
Un mēs esam kaut kādā mājā, bet dīvaini. Bet, nu, tā kā tā ir brīnumzeme, tad es īstenībā nebrīnos. Jā, kaut kā baigi dīvaini. Let's look around! Nu, okei, okay, Alice. Zora? Kāpēc tu neskrien līdzi? Un re, kurī mūsu būdīgā kunste. Un arī viņas kārts. Kas tas tāds bija? Death! Nu es varu izrunāt tavā vietā, ja tu pati nevari. Kas tāds bija vispār? Nu, tu esi vietā, kur visi kaut ko lieto. Un, man liekas, tu arī esi viena no tām, kas kaut ko lieto, tāpēc arī neko neatceries, nezini. Nu, es nezinu. Tas tev sēnām jājautā ir. Un arī šo tu neatceries. Pak dīvaini. Jā, kas man notiek šeit? Kas tas varētu būt īstenībā? Ir smelnā? Ne? Zero. Ok, bossa mūzika! Ok. Un te arī viņš ir mūsu... Nu, viņš trešais boss spēlē. Jā. Kas izskatās pēc Vectormana 2? Nu, viņš arī pēc Vectormana nedaudz izskatās, tāpat kā tas Guard Armor, bet nedaudz savādāks. Ok, aiziet! Mūsu bossu kaujā pret Trickmaster! Kurš ir patiesībā ļoti... Viegls boss. Viņš tās tā kā piromāns. Viņam patīk, ka rūguni daudz spēlēties. Un augstas vērtības kārtas pielietot. Bet kopumā viņa uzbrukumi nav pārāk stipri. Un jā, vienīgo, ko mēs varam... nu, ko mēs tā kā varam ievainot, ir viņa vidukli. Bet Sora tā kā automātiski tēmē tikai uz to vietu. Tā kā tas nav pārāk grūti, jā, tur tikt. Vienīgā problēma tāda, ka mēs vienkārši uz zemes nevaram neko pielietot. Kā visu laiku jālēkā ir. Tā. Nu, lieto kaut ko. Ha-ha! Paldies par dzīvību, Donald. Es gribēju, lai tu kaut ko, es nezinu. Kaut kādu maģiju. Aaaa! Kaut kādu maģiju pielietotu. Un tašreiz šajā bossa kaujā ir tā, ka... Var parādīties Mikija kārts. Ja mēs vienu no viņu uzbrukumiem... Tā kā counter uztaisam, vienkārši salaužam vienu uzbrukumiem, bet es īsti neatceros kārt. Nu, es saku, ka viņš ar tām rokām tur kaut ko dara. Un tāda. Bet, ziniet, kas ir visinteresantākais, ka... Es nezinu, vai tas sanāks. Nē, salauzīs. Ziniet, kas ir visinteresantākais, ka parādās tad vienkārši tas kā galds. Kas parādās galds. Un vienkārši tad Sora var tikt uz tā galda un sist tā normāli vienkārši stāvot viņa vidū. Tā kā, jā. Liks, man ir kur Donalds. Tā, nu, lieto vēl kaut ko. Es gribu to Mickey kārtu būt. Es gribu tevi salauzt. Power! Come on. Paga! Kur ir? Es gribu Mickey kārtu būt. Es gribu to galdu. Galdu! Kur tu esi? Viens no viņu uzbrukumiem bija jāsalauž, cik es atceros, bet... Kurš tieši? Es, diemžēl, neatceros. Tā. Nu, ko vēl? Nu, es gaidu galdu. Kur ir galds? Man vajag galdu! Nav galda, come on, es gribu galdu. Mickey!
mums vajag tev galvas. Ziniet, man tā pamasta dzīvības, tā kā darētu uzmanīties visu. Re, kur ir? Yes! Un jā, kā pamanījāt, šim bossam patiesībā ir ļoti daudz dzīvības, tā kā... Tagad, atpildīt dzīvību. Heal! Tā kā... Pag... baigi pats dzīvi! Ok, galt, parādījās! Pag, nē! Nē, es negribu nomirt. Galt! Jā, un kopumā ir tā, ka... nē! Ka tas galts, jā? Mēs tad vienkārši varam stāvēt tur un uzbrukt viņa vidū, ko man tāds darbojās, bet es nezinu, nu, kaut kā viņš ļoti nērts liekas. Nu, tad, kad viņš tās rokas tā dar, tad viņš pazūd. Viņš tās sīk. Tā kā jā, šim bossam kopumā ir vienkārši ļoti daudz dzīvības, bet, nu, parasti viņš tā, nav tāds pārāk grūts. Bet viņš īstenībā ir grūts, ja jūs, piemēram, izvēloties ņemt Wonderland kā pēdējo no visām lokācijām. Tā kā, jā, tā kā... Šādā scenārijā varbūt arī ir šis boss krūts, jo tad viņam ir nenormāli daudz dzīvības, un tā. Yeah! Donald. Eļa! Es gribu dzīvību izpildīt! Nē, pag, kur mans? Viņš salauz man heal! Slubas idiots! Nē! Eļa! Cool. Ok. Nu ko, Trickmaster? Tev pēdējā stundiņa ir klāt. Nost ar visiem taviem trikiem. Jā, es viņam tik daudz dzīvības ir. Viņš visu lauž! Visu lauž pilnībā. Galt parādījies, bet... Pirms tam man vajag... refrešot visu kārtu. Ok. Jā, redzat, tas gals īsti tā daudz nepalīdz patiesībā. Bet es ar viņu bez galdu uzvarētu. Vai pirmāni. Yes! Un viņš pazūd. Experience! Jā, kā arī mēs dabūjam viņa kārti. Bossa kārti, Trickmaster. Ok, tā bija visa ilga cīņa. Es gribēju garš to galdu parādīt. Nu, es nezinu, viņš man liekas... Varbūt tā bija halucinācija. Šeit visi sen sēdušies šajā lokācijā, tā kā... Jā, mēs arī nezinām, mēs arī sen sēduši, tā kā... Nu, nē, nu sens vienkārši, nu... Cik to var teikt jau? Jā, es negribu atkal ar kārtiņu cīnīties, un pamats dzīvības, man liekas, ir nopiešais kaujas. Paga, atcerēsimies, ko tas kaķis teica. Patiesībā Alise nestāst patiesību, bet... Tā kā Karolīna neko neatcerās, tad īstenībā viss, ko mēs viņai teiksim, pat ja tie ir meli, viņa to vienalga uzskatīs par patiesību. Yeah, īstenībā labs plāns. Jā, mēs bijām prinča baltā zirgā. Jā, protams! Jā. Viss pareizi. Jep. Viss okei. Jep, tieši tā. Nu, okei. Bet viss ir okei, vai ne? Mums vairāk nebūs galva nost, un viss taču kārtībā, ne? Yes! A kur? Es nezinu, es gribu būt karals. Es nevaru, vai princis. Es nevaru dabūt kroni par to, ko es izdarīju, tā kā visus izglābu šeit, ne? Nē.
Jā, īstenībā kaķis mums. Viņš tā dīvaini runā, jā, ņem iedvesmu no vīra melnā, bet droši vien. Bet jā, īstenībā visai noderīgs padoms, kā izskatās. Jep, tieši tā. Nu, okei, okay, čau, un es īsti nezinu, ko tu šeit darīsi tālāk. Nu, reāli, jo... Mēs tā kā vispār nezinām, ko viņi šeit dara, ar ko viņi šeit nodarbojās, tā kā šajā universā, jā. Tā kā es nezinu. Iesi runāt ar kaķi mežā? Nu, tur saiks prātā ar viņu. Nu, bet Goofy's taču paliek Goofy's, cik jau teikt. Bet okei, okay, mēs esam tikuši galā ar šo bosu, un... Jā, redzam, mēs tagad atrodamies šitajā istabā. Un kā jau teicu, gan pirmā, gan pēdējā istabā katrā lokācijā ir... safe punkts kopumā. Bet okei, okay, paliekam vēlas kaut kādām šitām mušmirēm, kuras es vairs neēdīšu, nepaldies. Man jau pietika. Un ejam tālāk. Te ir safe punkts, tā kā iesēvumies. Sen nebija iesēvojies. Īstenībā. Nu, tā kā tam vajadzētu būt. Tā kā jā. Nu, okei, okay, tagad izstāsts, ka ir laiks iet uz nākamo stāvu, vai ne? Ah, jā, tu runāji par kaut kādu Castle Oblivity. Viņš izmantoja savu Keyblade, lai atbrīvotu Kairijas sirdi. Baigi romantiski izklausās. Jā, un tas notika pirmajā Kingdom Hearts daļā. Un Sora pat bija pārvērties par... šo Heartless arī pirmajā daļā. Pārk, mēs taču zinājām, par ko iet runa, vai ne? Vismaz Donalds zināja, tā kā... Viņš zināja, par kuru pili runā Goofy's. Pirms mēs nokļuvām lokācijā, kurā pilns ar sēnēm. Jā, Donalds taču atcerās. Nu? Castle? Donald, tu neatceries? O jā, ģiminājumi taču tas journal ir, viņš taču visu pieraksta, kā... Izstāst, ka tur iespējams jābūt informācijai? What? Bet kā es tagad spēšu, es nezinu, apsīties jaunākos žurnāla ierakstus? What the fuck, man? Jā, vienkārši, kas notiek? Kaut kad baigi dīvainā pils. Izstāsts, ka jo dziļāk mēs ejam iekšā pa šitiem stāviem, jo vairāk lietas mēs aizmirstam. Bet tikai parunājam ar mūsu draugiem.
Nu jā, bet Goofy mums vēl ilgs ceļš priekšā, tā kā. Tik dīvaini. Nu jā, bet mēs varam atgriezties atpakaļ. Bet to mēs nedarīsim, vienkārši ejam uz priekšu. Kas kaut ko zīmē? Kaut ko baigi atgādina? Bet jā, atcerieties pašu pirmo sēriju. Ka bija kaut kas, kas kaut ko zīmēja kopumā šo pili. Tā kā jā. Jā, piemēram, Donalds zināja, bet tagad viņš vairs nezina. Jep. Šajā vietā, lai kaut ko atrastu, ir kaut kas jāzaudē, un lai kaut ko pazaudētu, ir kaut kas jāatrod. Nu jā, un vīrs Melnā tieši runāja par atmiņām. Tā kā, ja mēs gribam atrast kaut ko, tad mums kaut kas jāzaudē no savām atmiņām. Un jā, es īstenībā nebiju pareizi pārtulkojis. Šī ir nevis, nu, Castle Oblivion, nevis nolemtības pils, bet īstenībā aizmirstības pils. Mums tāds ir pareizais tulkojums. Jep, Donald, tieši tā. Jā, vispār, kas notiks, ja mēs tiksim līdz pašam galam, tad mēs vispār neko neatcerēsimies, un mums galvenais uzdevums ir tā kā sameklēt Karali, vai ne, un Riku. Bet kāda jēga, ja mēs vienmēr viņus atradīsim, ja mēs viņus vispār neatcerēsimies? Don't worry! Be happy! Ooooo... Nu, īstenībā es nezinu, Goofy, nu skatīsimies, kā būs. Es kaut kā ļoti šaubos. There you go! Nu, es nezinu, es kaut kā ļoti šaubos, Goofy. Yeah, you're right! Thanks, Goofy! Nē, paldies īstenībā, Goofy, jā, par pozitīvismu tādā depresīvā brīdī, bet... Nu, tiešām, būs jāstās. So, let's go! Back, back, back! Ok, dodamies tālāk. Jā, un šeit tāds inside jokes, īstenībā, no pirmās Kingdom Hearts daļas. Bet mēs par viņu nezinām neko, tā kā... Jā. Es pat jau nezinu vispār, par ko tas bija. Jo es nesu spēlējis pirmo Kingdom Hearts daļu, tā kā... Bet ok, mēs atrodamies trešajā stāvā, Castle Oblivion. Šeit ir Warp Point atkal, tā kā varam atgriezties kaut kādām iepriekšējām lokācijām, piemēram Wonderland vai Traverse Town. Bet mēs to nedarīsim. Parunājam atkal ar Pluto. Jā, Goofy. Nu, Goofy, es nezinu, tiešām. Nu jā, Donald, es nezinu tiešām. Paldies par pozitīvus, jā, bet es nezinu. Viss neizstāst ir ļoti spīdoši. Lai gan gribētos, lai būtu viss spīdošāk, bet nu... Ziniet, kā izdarām šodien? Es, man liekas, šodien... Jo epizode jau pietiekoši gara.
Kas ir Ariku? Es domāju par Status un Journal. Es šoreiz epizodes beigās, kā vienmēr, nu, kā es parasti daru, es šodien to nedarīšu, par viņām nerunāšu par šiem lokācijām, nu, neapskatīšu neko jaunu. Tā kā es domāju, es to izdarīšu nākamās epizodes sākumā. Jā. Kumā tagad atkal ir izvēles ar četrām pasaulēm. Agrabah, Olympus Coliseum, Monstro, Halloween Town. Tā kā, jā, draugi, mums atkal priekšā izvēle, un, ja jūs gribat kādu no lokācijām redzēt kā nākamo, dodiet man tiešām zināt. Man it kā ir ideja doties uz šo vietu kā nākamo. Kāpēc? Nu, tie, kuri ir spēlējuši pirmo Kingdom Hearts daļu, varbūt arī zina. Kopumā ir tā, ka šeit mēs varam ieguvt kaut ko ļoti, ļoti labu, kas noderēs visas spēles gaitā kopumā. Bet, ja jūs tiešām gribat kaut ko redzēt citu, dodiet man zināt. Tā kā, draugi, tas ir viss šodien, es cerams, ka jums patika, un tiekamies nākamajā daļā.